Un tagad sācies jauns gads, un viens no karstākajiem topikiem ir par mērķiem. Kādas ir mērķis izvirzīt? Un bieži vien līdz manim arī atnāk jautājums, kā būtu ar mērķiem, kādas izvirzīt, vai viņi labi skanēs, vai kā tas no malas izskatīsies. Un es teikšu, ka tas viss ir bullshits. Mērķa vienīgais uzdevums ir dot tev enerģiju. Ja mēs varētu pat uzrakstīt, mērķis ir enerģija. Ja tas mērķis tev dod enerģiju, tad tas ir tavs mērķis. Arī tad, ja viņi netik labi skan, un ja tev mērķis nedod enerģiju, ja tas tev neliek celties un iet kaut ko darīt, tad tas nav mērķis, vienalga, cik viņš labi skan. Jo mēs esam varbūt tāds stereotips, ka mērķiem jābūt tur kaut kādiem cēliem un lieliem, un naudā izlikt mērķi, tur nopelnīt, 1000 vai miljonu, ka tas nav labais stils, tas ir pilnīgs muļķības, tas ir bullshits. Vienīgais atskaites punkts priekš tevis ir, vai tas mērķis tev dod enerģiju vai nedod enerģiju. Jo, ja mēs paskatāmies, piemēram, uz Maslova vajadzību piramīdi, tad mums apakšā te mums ir pārtika un miegs, te mums ir drošība, te mums ir kaut kāds sociālais status un te mums ir pašapliecināšanās. Un ja mums nav šitas bāzes līmenis nodrošināts, ja mēs neesam pāēduši vai izgulējušies, tad pilnīgi normāli ir izlikt mērķi un, es nopelnīšu šo pirmo 1000, un lai es varu nodrošināt kaut kādas savas bāzes lietas. Vai pēc tam, protams, kad tie mērķi tev mainīsies, jo tev dzīves labklājība augs, tev nebūs visu mūžu mērķis nopelnīt 1000 eiro. Tad tev labklājība augs, pēc tam sāks gribēt māju, vai sāks gribēt mašīnu, vai labāku mašīnu, tad tu nodrošini savu, un nevajag baidīties no tā, ka es tagad nospraudu mērķi, un man tagad visu to mērķi tā kā traka zirgi jājāj. Es nospraudu mērķi, es to mērķi sasniedzu vai nesasniedzu, bet es viņu nomainu. Es viņu nomainu uz kaut ko citu, jo mums katrā dzīves periodā ar mērķi var mainīties, un viņi var būt absolūti savādāk, bet paturam prātā to, ka mērķim viņi jādod enerģiju. Kas ir nākošais mērķis, kādēļ es esmu gatavs iet un vērts celties un iet un kaut ko darīt. Pēc tam, protams, tagad tev būs nodrošināti jau kaut kādi bāzes līmeņi tavā dzīves etapā, tad sāks gribēties piederēt kaut kādai sociālajai grupai, apliecināt kaut kādu savu sociālo statusu, pirkt dārgāku mašīnu, pirkt dārgu pulksteni, lai visi redz, ka es tomēr dzīvoju labāk vai iet tur uz restorāniem ēst, ka es esmu tagad piederīgs kaut kādai tur sociālajai grupai. Un pēdējais mums ir pašapliecināšanās, ka tu esi jau sasniedz kaut kādu dzīves līmeni, tad tu brauc, uz Indiju meditēt vai vēl kaut kur. Neviens cits nevar pateikt, kādam jābūt tavam mērķim, tas ir tikai tavs lēmums. Un atskaites punkts ir, vai tas tev dod vai nedod enerģiju. Protams, ka te mums jāpaskatās, ka ja mēs izvirzam mērķis, viens ir mērķis, ko mēs izvirzam sev, un cits jautājums ir mērķi kaut kādi, ko mēs izvirzam savai kompānijai, ja mēs esam uzņēmuma īpašnieki vai vadītāji. Jo te tomēr jāskatās, ja mēs gribam savā komandā sapulcināt tādu dream team, tādu sapņu komandu, un mēs viņiem pasakām, ka tagad nāk ziema un es gribu mašīnai nopirkt ziemas riepas, un tas tagad būs komandas mērķis, un tad droši vien, ka tas viņam lielu motivāciju nedos. Daudz lielāku motivāciju un spēku dot tie mērķi, kas ir saistīti ar došanu citiem, ar kaut kādas sabiedrības daļas uzlabošanu, ar sabiedrības daļas labklājības celšanu. Un tas ir mērķis, ka, vai man ir mērķis tur nopirkt jaunu kažoku, vai man ir mērķis apmācīt, un lai Latvija būtu efektīvāko līderu zemi pasaulē. Tās ir divas dažādas lietas, un tad te var gan nošķirt, ka privātie mērķi un kompānijas mērķiem viņam vajadzētu aptvert lielāku sabiedrības daļu, un varbūt tad mērķim pat sniegties tālāk nekā ir mana personīgā dzīve, bet ka tas mērķis sniedzās tālāk nekā manas personīgās vajadzības. Tā kā izvirziet sev mērķi, viņš jums dod enerģiju, ejiet tajā virzienā, ja nē, meklējiet tādas mērķis, kas jums dod enerģiju.